Re, viss ēters ir te! Un klāt arī jaunākie partiju reitingi, ko pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma ir veikusi SKDS. Par to, par ko tie liecina. Latvijas populārāko partiju galvgalī septembrī notikušas nelielas pārbības, bet vēl interesantākas izmaiņas ir vērojamas iedzīvotāju aktivitātes rādītājos. Cilvēki kļūst politiski aktīvāki, tādēļ iespējams gads pirms vēlēšanām nesīs jaunas interesantas izmaiņas. Jā, populārākā partija joprojām ir Saeimas opozīcijā strādājošā Saskaņa, kaut arī atbalsts tai salīdzinājumā ar augusta rādītājiem sarucis par 0,6% punktiem. Otrajā vietā stabili turas vēl viena Saeimas opozicionāra Zaļo un Zemnieku savienība ar 8,3% atbalstu. Trešo vietu atguvusi valdības vadītāja pārstāvētā Jaunā vienotība, par kuru septembrī būtu gatava balsot 8,2% vēlētāju. Un šīs abas partijas septembrī var lepoties ar lielāko popularitātes pieaugumu. ZZS atbalsts audzes par 1% punktu, bet jaunajai vienotībai pat par pusotru. Un kā norāda eksperti par spīti kritikas gūzmai, jaunās vienotības popularitāte pamazām aug. Lielā mērā tas esot premjeru nopelns. Tik tiešām, ja mēs skatāmies pēdējā pusgada laikā vienotības popularitātes izmaiņas, tā vien izskatās, ka nu, tur mazlietiņi, pa kripatiņai, bet varētu būt tā, ka vienotības popularitāte ir pieaugusi. Nu, tiesa gan, mēs vēl aizvien runājam par ļoti maziem skaitļiem. Premjers ir atradis veidu, kā nokomunicēt to, kas notiek valdībā, drusku tā kā no skatu no malas, bet tepat laikā ļoti vienkārši, ļoti saprotami. Viņš nekautrējās arī izteikt kādu kritiku. Lielāku, dažkārt mazāk, bet kritiku saviem kolēģiem. Viņš mēģina sevi iezīmēt kā kapteins, komandas kapteins. Un tādā veidā viņš, saprotams, arī tiek uzklausīts visdrīzākais no sabiedrības. Un es domāju, tas arī atspoguļojās reitingos. Jā, bet kas tad notiek, ja neizlēmušo skaitu sadala proporcionāli izlēmušo vēlētāju balsīm? Tad Saeimas vēlēšana rezultāts septembrī izskatītos lūk šādi. Pirmajā vietā Saskaņa, otrajā Zaļo un Zemnieku savienība, tad sekot valdošās partijas – Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība un attīstībai par. Un 5% barjeru pārvarētu arī Alda Gobzem vadītā likums un kārtība. Ap izšķirīgo 5% barjeru drūzmētos, kā redzam, gan progresīvi, Latvijas reģiona apvienība jaunā konservatīvā partija, arī Latvija pirmajā vietā un Latvijas Krievu savienība. Bet partijas par cilvēcīgu Latviju, jeb kādreizējās KPVLV atbalsts, jau vairākus mēnešus ir 1%. Nu, pagaidām tā lielā problēma, ko mēs redzam reitinga tabulā, kad ir tāds nāves koridors 3,5–2,5% līmenī. Un viņā ir drūzma. Tur ir gan vecie, nu, cik nu vecie spēki, bet tie, kas ir ievēlēti parlamentā, gan jaunie spēki, viņi visi tajā, teiksim tā, nāves koridori. Un no viņa, jo lielāka drūzma tur ir, jo grūtāk ir izrauties, parādīt sevi, ka tu esi labāks par visiem pāriem. Jā, un vēl kāds interesants rādītājs jau trešo mēnesi pēc kārtas sarūk to vēlētāju skaits, kas aptaujā norādījuši, ka nepiedalīsies vēlēšanās. Jūlijā tas bija 22,3, augustā 20, bet septembrī 18,6. Un tas liek vaicāt, vai 14. Saeimas vēlēšanās varam gaidīt lielāku vēlētāju aktivitāti nekā 2018. Gadā. Un te nu, Ilze, man jāsaka, ka eksperti pagaidām prauž, ka šīs prognozes tomēr ir pārāk optimistiskas un labākajā gadījumā 14. Saeimas vēlēšanās varam cerēt uz aktivitāti līdzīgi tai, kāda bija 13. Saeima vēlot.